Priedīti uzšvirkst acu mirklī un pārvēršas oglē. Daudzviet jau ir tik sauss, ka put pat mežos un vismazākā dzirkstele izraisa lielu postu. Pēdējos mēnešos nokrišņu Latvijā bijis uz pusi mazāk par normu. Mežos izsludināta 4. Klases ugunsbīstamība un lielu veldzi nenesīs arī nedēļas nogalē gaidāmais lietus. Stāsta Judīta Čunka. Meža mala gar dzelzceļu starp Inčukalnu un Siguldu, cik vien tālu redzams visdūmos. Deg appuses liedēm un vēšu liesmas strauj dzen uz priekšu. Kā stāsta valsts meža dienesta ugunsdzēsēji, vienlaikus svilst 8 vietās un liesmu mēles visu izdedzinājušas jau 3 km garumā. Lielais mežs vēl nav skarts. Nebūtu atsteigušies dzēsēji, Jūlija un Vitālijas būtu palikuši bez pajumtes. Uguns apturēt tikai 5 metrus no mājām. Dīzeļi prašol, это было полтретьего. Bija pustrīs, kad dīzeļvilciens aizbrauca garām, un pēc tam tajā pusē sāka degt. Tad skatos, sāk domot arī mūsu pusē. Es ar spaiņiem lēju ūdeni, bet vien es neko nevarēju izdarīt. Tie kravas vilcieni bremzē, dzirksteles lec un viss ātri aizdegas. Statistika liecina, ka 97% mežu ugunsgrēku izraisa cilvēki. Pastaši ar ļaunprātību pat varētu teikt, kad izmest kaut kādu degošu priekšmetu attiecīgi pa gabalam un abās pusēs, jo ja būtu dzirkstelēm, tad vējš no šīs puses, ja teiksim pūš, ja, tad viss bija tekšiem būtu vienā pusē, ja, bet abās pusēs tāds ir redzot kaut kāds degošs un smags izmets arī otrā pusē. Kopš aprīļa beigām visā Latvijā izsludināta 4. Kategorijas ugunsbīstamība un mežos noteikti stingri ierobežojumi. Par to neievērošanu draud pat krimināla atbildība. Nekādi sērkociņi un nekādas cigaretes, pīpmaņi, lai nesper kāju mežā, brīdina meža dienests. Daudzviet sausums tāds, ka čiekuri skujas pērnā zāle uzkāpjot sabirst. Jebkura iedzīvotāja pienākums ir paziņot valsts meža dienesta mežniecībai, ja ir plānoti kaut kādi dedzināšanas darbi. Jo jebkurš mazākais dūms var radīt viltus trauksmi. Un līdz ar to liek tērēts valsts resursi izbraucot uz mežu ugunsgrēku. Martā nokrišņu bija uz pusi mazāk par normu, aprīlī pat 62% zem normas. Arī šobrīd sinoptiķu kartēs virs Latvijas un Eiropas, kuru arī pārņēmis liels sausums, nav redzams neviens mākonis. Lietus varētu parādīties pēc pāris dienām. Atnesīs īslaicīgus lietus, iespējami pērkona negaisi, bet nu, tās nebūs tādas vienlaidu plašas zonas, kas nesīs tiešām stabilus lietus visā teritorijā. Te atkal varētu būt jau tādu vasaras raksturu, kā atsevišķi gubu mākoņi, kas veidojas atsevišķās zonās, un tad tas varētu atkal neskart visu teritoriju, bet kādas atsevišķas tikai valsts rajonus. Šogad mežos apdzēsti jau 105 ugunsgrēki, izdegušas 75 hektāru lielas platības. Meža dienests papildus noalgojis 360 sezonas darbiniekus. Izdarot secinājumus pēc pērnā gada postošajiem ugunsgrēkiem Krievijā, nopirkta dzēšanas tehnika. Judīta Čunka, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.